Ar daudz lielāku apetīti bērnu slimnīcas pacienti turpmāk tiesās visu, ko atnes sanitārs, jo katrs izēstais zupas un biezputras šķīvis solīs kādu jauku pārsteigumu. Vairāk sabiedrībā zināmi sirsnīgi cilvēki Ziemassvētku rītu sagaidīja bērnu slimnīcā, kopā ar mazajiem pacientiem darinot īstus mākslas darbus. Stāsta Karīna Rubene. Vai tev zupas garšo? Jā. Kāda tev mīļākā zupa? Ar makaroniem. Es uzzīmēju šifrēto kodu un smaidiņu. Kāds ir par šifrēto kodu? Mārtiņš rakstā ar kreiso roku. Nekājas operācija ne suņa kodums rokā bērnu radošo garu slāpēt nespēja. Šodien te par ciemiņiem ļoti priecājas, jo tieši uz svētkiem liela daļa palātas biedru devušies mājās. Es tev celšu uzmanīgi, ja? Tu man sākādītu. Uj, man ir tāda. Čībiņu, nu, pagāj. Tu gribi to čībiņu, obligāti? Jā. Es jau neļauju bez čībiņu. Mums ļoti tāda abstrakta māksla te sanāk. Ļoti tāda. Mums tāds normāls domas lidojums tie ir. Es esmu galvenais griezējs, nu, bļodiņas griezējs. Mums tā kā konvejieri iet riņķi. Tā. Rociņa būs vesela, un tad Andrijs nāks, ja mans dejo tāpat kā tēca dejoja. Tāpat ir. Kad vismaz kāds atnāk un kaut ko īpako padarboties, tad vismaz jautrāk. Vienam pašam savādāk tā. Mums liktīgi jautri. Šķīvju apgleznošanas darbus vada sabiedrībā zināmi sirsnīgi cilvēki. Pacientiem, kas nespēja piecelties un aiziet līdz galdam, visu nepieciešamo pienes klāt. Arī Arvim noteikts gultas režīms, tāpēc viņš zīmējumā attēlo savu karstāko vēlēšanos. Brīdi, kad atkal varēs skriet. Mēs esam no Ventspils un tālu prom tuvinieki. Šodien jau no atbraukas, bet nu, vakar tāds svētku sajūta tiešām nebija nemaz. Tā, kas tas ir bidu? Bandīte. Tēt mani ļoti nesunk, neviens nepazīstis, kā tas ir. Nē, tu ir taurentiņas, ļoti skaisti. Nu, es tā sapratu. Tie nav taurentiņas. Kas? Vai kas? Tie nav skaistuma konkurss. Ir gan. Taču šķīviju ir vēl daudz, un kad Megija tiek pie jauna, viss ir atkal kārtībā. Es gribētu uzzīmēt kaut kur, nu, kādu dāržu ar bizbizmārītēm. Kaut ko tādu priecīgu? Nu jā, jo es pati esmu šodien tā kā saģēpsies kā bizbizmārīti, jau redzi. Tev patīk bizbizmārītis? Man ļoti patīk bizbizmārītis. Kāpēc tev viņas patīk? Viņas ļoti skaistas, viņas var lidot. No visveselīgākās zupas līdz visgaršīgākiem saldiem, ja apakšā ir pārsteigums, mēs zinām, ka bērniem es patīk. Nevēlta visi Kinder Surprise uz viņu formulas to balstās, kad iekšā ir kaut kāds nezināms. Tāpēc domāju, jo vairāk šodien tiks radīt dažādi šķīvi, jo interesantāk būs visiem. Sevišķi, ja tu zini, ka viens no 50 ir mani zīmētājs. Tas ir super, es domāju. Es gan ceru, ka tie bērni, kas šodien zīmē, ka viņi rītdien būs veseli, vai ne? Pašu apgleznotos darbus mazie pacienti uz mājām gan nenesīs, bet atstās slimnīcā, lai kārtējo zupu vai putru ēdot, priecīgāks prāts tiem viņu biedriem, kam garas dienas palātu sienās vēl priekšā. Karīna Rubenī, Vans Milovs, Latvijas televīzija.